Jā, es domāju, kāpt kalnā arī pa karjeras kalnu, noteikti tā var filozofiski izteikties, ka sasniegt savus mērķus dzīvē, protams, un 1. septembris ir diena, kad bērni atgriežas vai pirmo reizi dodas uz mācību iestādēm, lai gūtu jaunu zināšanu, satiktu savus klases biedrus un arī pedagogus. Bet nevar noliegt, ka ar zināmām bažām jauno mācību gadu gaida skolu direktori, jo ar pilnībā nokomplektētu skolotāju kolektīvu var lepoties tikai retā skola. Pedagogu arotbiedrība uzsver, ka šī problēma ir steidzami jārisina, pretējā gadījumā ir apdraudēta izglītības kvalitāte un pieejamība. Turmākajās minūtēs uz interviju. Mums pievienojas izglītības un zinātnes ministra Anda Čakša. Labrīt! Labrīt! Jā, mēs tiekamies ar jums zinību dienā. Jauns mācību gads, jaunas mācību gada sākums. Sakiet, kā jums izskatās? Cik gatavs skolas, skolu vadītāji, pedagogi ir jauniem mācību gadam? Labrīt vēlreiz un vispirms tiešām visiem apsveikumu zinību dienā, jo tie 21,5 tūkstotis pirmklasnieku, kas ar satrauktām sirdīm un gladiolām vai asterēm dodas uz savu pirmo skolas dienu, ir pelnījuši to, lai mēs viņiem pievērstu īpašu uzmanību. Par to, cik gatavs ir skolas, man jāsaka, visu vasaru un patiesībā tas ir visai izglītības sistēmai jauna gada sākums 1. septembris, un mēs pie tā esam strādājuši ļoti intensīvi, un uzreiz jāsaka, ka ļoti skaidri katrs savu atbildību robežās. Ir pašvaldības, kur izglītības pārvalda savu skolu ekosistēmu strādājot pie cilvēku resursu attīstības, un te ir skaidrs, ka pašvaldības lielā loma ir sniegt atbalstu direktoriem, palīdzot meklēt skolotājus, palīdzot sakārtot šo skolu sistēmu tā, lai tas būtu labi bērniem. Bet nenoliekšu, ka skolotāja trūkums mums ir joprojām, un te ir tāda viena svarīga lieta ziņojums, kas ir iesniegts ministru kabinetā attiecībā par kompleksiem risinājumiem izglītības kvalitātei, ir skaidrs ceļš, kas parāda, kā nonākt skolotājiem līdz algai 2500, jo bez kvalitatīvas skolotāja nebūs laba izglītības sistēma. Savukārt, ja mēs skolotājiem nemaksāsim algu, mēs arī neradīsim šo impulsu, ka šī profesija ir tā, no kurām var izvēlēties jauniešos. Un tādēļ tas lielais mērķis ir pirmkārt padarīt šo profesiju prestižu, otrs panākt tiešām, ka jaunieši izvēlās būt par skolotājiem. Tam mēs esam atvēlējuši vairākus rīkus jau no šī gada. Ir paaugstinātās stipendijas pedagoģijas fakultātē, un mēs specifiski šobrīd runājam, protams, par STEM priekšmetiem un valodām, jo bieži runā, ka trūks STEM priekšmetu skolotāju, bet ir jāapzinās, ka mums trūkst arī latviešu valodu skolotāju, svešu valodu skolotāju. Ir studiju kredītu programmas uzlabotas jau no nākamā gada 1. janvāra. Un tas, kas vēl būtiski, strādāt ne tikai uz jaunajiem skolotājiem, bet arī ar atbalsta sistēmu jau esošajiem skolotājiem. Tātad satura atbalsts, pedagoģiskais, metodiskais atbalsts, lai skolotāji arī justos. Mēs runājam par skolotāju labbūtību un par bērnu labbūtību skolā. Ja mēs runājam vēl par skaitļiem, kāda ir tā šī brīža? Es saprotu, ka tas nav absolūti precīzi, bet cik tad skolotāji trūkst Latvijā uz šo 1. septembri? Mēs bieži runājam par, te ir jāatšķir divas lietas. Viens ir par slodzēm, tātad, jo skolas meklē dažkārt skolotājus uz 6, 8, pat 10 stundām, kas ir nepilnas slodzes darbs, jo arī šobrīd pilnu slodzi mums strādā ne vairāk kā 30% no skolotājiem. Tā labā ziņa, ko es gribu te piebilst, ir arī sarunā ar skolu direktoriem, ka ir parādījušies jauni skolotāji, ka skolās ienāk jauni skolotāji, un tas ir gan caur mācību spēku, gan tiešām pēc pedagoģijas fakultātēm. Es teiktu, ka tas signāls ir aizgājis, ka skolotāji, ka politika ir pagriezusies izglītības virzienā, gan spriežot pēc piešķirtā finansējuma, jo šis gads ir viens no dāsnākajiem bijis attiecībā uz algu pieaugumiem, un arī tagad no 1. septembra stundas likme pieauga uz 8,50 par stundu, bet mums ir arī skaidrs atalgojuma grafiks, kādā veidā nonākt līdz šiem 2500 trīs gadu laikā. Skolotāji trūkst, bet te es teiktu kopā ar pašvaldībām, skatoties uz skolu ekosistēmu, ir dažādi risinājumi, ko mēs arī izmantojam, lai tomēr nodrošinātu bērniem mācības. Kā norit darbs ar pašvaldībām? Jūs daudzkārt piesaucat pašvaldības un to, ka tā ir zīmīgs posms, kā norit darbs?
Ļoti intensīvi. Vienā vadā ļoti intensīvi. Es pati esmu divos jau tādos apļos braukusi uz dažādām pašvaldībām. Es tiešām redzu un novērtēju, kā pašvaldības aizvien vairāk saprot, ko mēs saprotam zem vārda laba skola. Jāsaprot, ka tikai gadu likumā ir noteikts, ka par izglītības kvalitāti pieejamību atbild pašvaldība. Un ministrijas uzdevums ir sniegt atbalstu šais nu, labas skolas izveidē. Saprotot, ka tas ir gan par pārvaldību, gan par labbūtību bērniem, tātad, lai nebūtu šī vardarbība skolās ne pret bērniem, ne pret skolotājiem, lai būtu pieejama infrastruktūra, pieejami mācību līdzekļi, izvēle mācību programmās, jo tad, kad mēs runājam, teiksim, par videās izglītības posmu, ļoti svarīgi, ka šie padziļinātie kursi ir tādās izvēlēs, lai bērni tālāk var izvēlēties augstāko izglītību. Un te, man liekas, viens tāds svarīgs moments, ja mēs raugamies uz pirmo kursu augstskolā, tad šobrīd tie bērni, kas ir izvēlējušies STEM priekšmets, par ko mēs tik daudz runājam, šobrīd jau ir 25%, kas ir labs rādītājs. Mēs esam tādā vidējā rādītāju zonā attiecībā salīdzinot ar Eiropu. Un, nu, jo no inženierzinātnēm, protams, nāks tie mūsu inovatori, fizika, matemātika, kas būtu svarīgi, vienlaikus saprotot, ka bez humanitārajām zinātnēm nevar. Jo vērtību ķēdes savukārt nodrošināšanai mums ļoti būtiski, ka ir balanss gan starp STEM, gan starp humanitārajām zināšanām. Mhm. Viens ļoti liels temats, un es domāju, arī liels izaicinājums, protams, šogad ir pārēja uz mācībām pilnībā latviešu valodā mazākuma tautību skolās. Kas ir tās lielākās bažas ar šo, kas saistās, un kā jūs redzat, jā, nu par cik procentiem mēs esam gatavi tam, kas ir ierakstīts, protams, likumā, bet kā to dzīvē realizēt? Šī ir, man liekas, no valsts viedokļa ļoti svarīga programma. Mēs to saucam par vienotās skolas izveidi, kam no šodienas sāks fināla posms, un šie pārējai uz vienoto skolu jānotiek 3 gadu laikā. Tas ir ļoti sarežģīti no aspekta, ka mēs redzam, ka ne visur, ne visās pašvaldībās, un šī situācija ļoti atšķirīga, ir pašvaldības, kur nu, tas šodien nesagādā nekādas raizes, bet ir, protams, pašvaldības, kur ir skolas ar diezgan lielu bērnu skaitu un skolotāju skaitu, kam tas radīs grūtības ikdienā. Mēs esam zaudējuši šī projekta kontekstā vairāk kā 100 skolotājus, jo tiem neatbilda valodas prasmes, bet uzreiz gribu uzsvērt, ka tas mūsu mērķis ir palīdzēt integrēties bērniem, lai viņi var iegūt pilnu izglītības ciklu Latvijā, tātad latviešu valodā. Un tas, kas droši vien, kad ir grūtākais, ir sabiedrības attieksmes maiņa, ir jāsaprot, ka vienota skola nozīmē, ka arī latvieši ved bērnus uz tām skolām, kas kādreiz skaitījās mazākumtautības skolas. Un tas nozīmē, ka kā mēs spēsim izveidot šo infrastruktūru un to domāšanas maiņu, ka es tur nevedīšu, vai tur kādreiz bija mazākumtautības skola, un tāpēc nav labi. Nē, skolas visas nodrošina vienādas kvalitātes izglītību, un bērni saņem vajadzīgo izglītību neatkarīgi no tā, kur viņš dodas mācīties. Tādēļ tas izaicinājums ir noturēt šo kvalitāti, tātad, ka saturs neatkarīgi no tā, kāda skola tur ir bijusi, veidotos vienāds un labs. Mēs arī atbalstu skolotājiem un tieši bērniem caur papildus finansējumu, kas ir piešķirts jau no ministru kabineta, 1,7 miljonu eiro tieši pagarinātām dienas grupām, jo jāsaprot, ka mājās dažkārt nerunā latviešu valodā, skolotāju palīgiem, lai var būt šī individuālā pieeja un arī logopēdiem, jo atceramies, ka tas ir arī stāsts par pirmskolu. Kurās pašvaldībās pārreiz uz latviešu valodu šodien 1. septembrī varētu sagādāt lielākās raizes? Nu, visgrūtāk noteikti iet Rēzeknē, Daugavpilī, bet arī Rīgai nav viegli. Rīga ir ļoti daudz izdarījusi, lai šī situācija būtu laba, bet te tiešām ļoti svarīgi, ka notiek šī integrācija, ka mēs liekam bērnus kopā un skolotājiem arī ir iespēja vienam ar otru sarunāties un mācīties visu šī procesa laikā. Un noteikti atbalsts, atbalsts un atbalsts. Šī projekta ietvarā, vai es teiktu, vienotā skola mums prasīs ļoti daudz no sabiedrības tieši atbalstu šiem bērniem un vecākiem un skolotājiem.
Jā, jo tīri, nu tā, lai ieskicētu, droši vien ir jāsaprot, ka tas daudzām ģimenēm nozīmē šobrīd palaist bērnu skolā, kur būs valoda, kurā viņi ne mājās, iespējams, ne visā savā vidē, nu tā īsti nav savā dzīvē runājuši, vai ne? Jā, tādēļ arī skolas savus pirmklasniekus satika pirms, jau 1. septembra bija tika veidotas nometnes gan bērniem, gan skolotājiem, tieši izzināt, cik liels ir šīs valodu prasmes, un daudz skolas, teiksim, sadalīja nu, bērnus pēc valodas pakāpes, lai varētu tiešām atbilstoši tad viņu vajadzībām arī pasniegt saturu. Un tas, ko sauc par iegremdēšanos valodā, skolā arī sienām ir jārunā latviešu valodā, lai tiešām bērniem radītu šo vidi, lai viņi varētu pāriet uz latviešu valodu. Mums bija uz interviju ar Inga Vanāga, arotbiedrības vadītāja. Es saprotu, ka vismaz tādā slodžu un altalgojuma jautājumā ir tas jautājums vairāk vai mazāk sakārtos aizstāsts. Viņa gan ieskicēja, ka tiesību aktos jāpārskata pedagogu tiesību stiprināšana un cik aktīvi ministrija ir gatava pārskatīt pedagogu tiesības vai un kas tad būtu jāmaina, kādu scenāriju jūs redzat? Tas, ko es gribētu novēlēt 1. septembrī vecākiem, ir iepazīties ar savu klases audzinātāju, savu bērnu klases audzinātāju un iesaistīties mācību procesā, bet tādā skolas mācību procesā, nevis tā, ka viņi risina mājas darbus vai tā kā mācās bērnu, vai tā to galīgi tieši nē, bet miedarbībā, sadarbībā ar skolu izprast, kas tam bērnam nepieciešams, jo ir jāsaprot, ka tā trīsvienība, kas ir skolēns, vecāki un skolotājs, ir ļoti cieši jāsadarbojas, lai būtu labs rezultāts bērnam. Tas, ko mēs redzam, ka nu, šobrīd vardarbība, kas ir ļoti augstā līmenī skolās, ir ļoti dažādi. Tas ir gan starp bērniem, gan bērniem skolotājiem, starp skolotājiem, vecāku arī tāda agresīva izturēšanās pret skolotājiem. Un tas nu, viss sāks no katra mums individuāli. Un mums ir jādomā, kā atbalstīt skolotāju, kā mācīt vecāki un kā iedot tādu nu, labu atbalstu arī bērniem, lai mēs tiktu prom no šīs ļoti lielā vardarbības procenta, mobinga un bossinga un dažādām lietām, kas ir skolās, lai tiešām šī vide būtu veicinoša mācīties, nevis dažādiem nu, sliktām lietām. Jo to arī pētījumi ir rādījuši, ka jā, ir šis vardarbības līmenis, tad mācību rezultāti ir daudz, daudz sliktāki. Līdz ar to mēs noteikti diskutēsim par to, kam būtu jābūt tiesību aktos, bet te es tiešām aicinātu vecākus vairāk nu, neatstāt bērnus novārtā attiecībā pret mācību procesu un zināt, kas notiek skolā, kas ir klases audzinātājs un kā sadarboties aizvien labāk. Šī tīklošanās, es domāju, būs viens ļoti liels solis, lai mainītu situāciju. Vai jūs pati atceraties savu pirmo skolas dienu? Kādas ir tās jūsu skolas laika atmiņas? Es ļoti labi atceros, jo pirmajā klasē man, nu, vai tā paveicās vai nē, bet pirmo zvanu iezvanīja man virs galvas. Tā meitene, kas man ieveda pirmajā klasē, bija laikam teicamniece, un viņa iezvanīja šo zvanu, un kaut kādā mērā viņa man ir te atzvanījusi. Jūs jau pastājāt savā ziņā kaut ko novēlēt gan skolēniem, gan vecākiem. Kāds ir jūsu vēlējums jaunajā mācību gadā visiem pedagogiem un skolu vadītājiem? Skolotājiem es novēlu izturību, mīlestību pret bērniem un galvenais saprast, ka tas ir ļoti interesants process. Jūs to ļoti labi zinat. Es novēlu iemācīties kaut ko jaunu un tiešām ar prieku katru dienu doties uz darbu, jo stāsts par 2500 ir mans uzdevums un es tiešām gribu, lai jums būtu labas algas un lai jūs varētu baudīt šo procesu un mācīt mūsu nākotni, jo jūs esat mūsu zelts.